Re, viss ēters ir te! Lai gan piemineklis Pārdaugavā ir redzamākais nojaucamais padomju varu slavinošais objekts, demontējumos sarakstā ir vēl 69 objekti visā Latvijā. Visvairāk šādu objektu ir Alūksnes novadā 9, vēl daudz tādu ir arī Dienvidkurzemes novadā 7, bet Ludzas novadā 6. Šie objekti gan nav lieli, taču arī to demontāža nebūs vienkārša. Kāpēc, skaidroja Dinija Jemeļjānova. 69 demontējamo objektu sarakstā, tomēr mazākā daļa ir lielie monumentālie pieminekļi pilsētu parkos. Daudz padomju un nacistisko režīmu slavinošo objektu patiesībā ir izpelējušas plāksnes lauku pagastos. Piemēram, viens tāds tiesa ar vismaz gramatiski kļūdainu aprakstu uz salīdzinoši nesen uzstādīta informatīvā stenda atrodas Rundēnu pagastā. Ļāva padomju artilērijai sagraut fašistu kaujas vienības Rundānas ciematā. Šeit visai nomaļā Latgales nostūrī arī atrodas viens pieminekļu ansamblis, ko nu tad paredzēts demontēt. Jāskaka, ka šī vieta ir ārkārtīgi mazapdzīvota, uz to ved tikai visai sliktas kvalitātes zemes ceļš, taču ir acīm redzami, ka šo vietu joprojām kāds apmeklē un apkopj. Pašvaldībā skaidro, ka viņi kā objekta īpašnieki ap šo pieminekli apļāvuši zāli. Mākslīgos ziedus šeit nolikt ierodas krievu kopienas pārstāvji. Lielas grūtības vai uzmanību šī objekta demontāža gan visdrīzāk nesagādās. Citādāk gan visdrīzāk būs ar piemiņas vietu draudzības kurgāns. Pašlaik mēs esam saņēmuši tādu vēstulīti raju, nu, novada domīti ir saņēmusi 130. Latviešu strēlnieku korpusu un Latviešu partizānu brigāžu veterānu biedrība ir atsūtījusi. Viņi lūdz atļauju par saviem līdzekļiem, neiesaistot pat pašvaldības līdzekļus, atļaut demontēt. Šī pati biedrība nesen pašvaldībā griezās ar iesniegumu atļaut jūlija sākumā šajā vietā pulcēties, taču Ludzas novada doma pēc konsultācijām ar valsts robežsardzi atļauju neizsniedza. Agrāk tā dēvētajā draudzības kurgānā tieši jūlijā ik gadu notika pamatīgas svinības. Padomju laikā iesākto tradīciju joprojām turpina gan Krievijas, gan Baltkrievijas pusē. Vēl 50. gados šajā vietā sāka veidot piemiņas vietu partizānu kaujām, taču pēc Latvijas neatkarības atjaunošanas šeit pārsvarā turpinājuši pulcēties veterāni vai atsevišķu politisko partiju pārstāvji. Tiesa vien pirms 10 gadiem uzstādīta arī jauna plāksne, ko nu tagad būs jādemontē. Taču turisti šeit ir biežāki viesi nekā vietējie, vērtē pagasta pārvaldniece. Es domāju, ka viennozīmīgs atbalsts, ka jā, nu ir jā, nojauts nebūs. Būs arī cilvēki, kas būs satraukušies un būs sanervozējušies, ka tāda, ka notiks šī demontāža. Bet es nedomāju, ka tas būs tāds ļoti izteikta ažiotāža. Ludzas novada domē pret likumu neplāno protestēt. Tur gan tiek apzināti vēl arī citi šodien valdībā apstiprinātajā sarakstā neiekļaut objekti. Tie rada bažas, jo zem tiem varbūt arī atrodas apbedījumi, taču uz tiem ir aizliegtā simbolika. Mūsu uzdevums būs izvērtēt un pēc noteiktiem tiem kritērijiem, kas minēti arī likumā, izvērtēt šos objektus un tad tur jau attiecīgi pašvaldība pieņems lēmumu papildus. Par vēl papildus sarakstu, ja tādi būs. Domes priekšsēdētājs lēš, ka Ludzas novadā objektu, kas varbūt nav jānojauc pilnībā, bet būs daļēji jādemontē, būs krietni vairāk nekā 6. Dinija Jemeļjānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.